Re, viss ēters ir te! Vēl līdz 1. jūlijam Mākslas centrā NOS būs apskatām Latvijas un Grieķijas Republikas diplomātisko attiecību simtgadē veltīta izstāde. Tajā ir apkopoti 11 Grieķijas diasporas mākslinieku darbi. Izstādē galvenā uzmanība pievērsta mākslinieku attiecībām ar fotogrāfijas mediju. Un vairāk par to, ko tur var ieraudzīt, pastāstīs mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Ideja par šādas izstādes veidošanu radās Grieķijas vēstniecībā Rīgā, un tās mērķis bija apvienot dažādus laikmetīgās mākslas darbus, kuru veidotājus vieno netradicionāla pieeja fotogrāfijai. Pirmajā atskatienā nešķitīs diez ko grieķiski. Iespējams, ka gaidīsiet ainavas gaiši zilos un baltos toņos, taču visos šajos mākslas darbos var atrast grieķiem ļoti raksturīgus elementus. Marmors no grieķu Partenona, kārtīgu grieķu kāzu fotogrāfijas un ziedošā daba. Tas viss ir attēlots šeit redzamajos darbos, kas radīti izmantojot dažādu tehniku, sākot no klasiska foto un beidzot ar grafiku. Lielākā daļa darbu nav aizsegta ar stiklu, tā doma ir sajust fotogrāfijas materiālu. Dažkārt pat var sajust papīru un tintes smaržu. Un var sajust dažādos veidus, kā no fotogrāfijas var radīt mākslu. Izstādi papildina arī divas instalācijas. Viena no tām ir mākslas telpas ārā fasādē īpaši pielāgotais mākslinieka Tolis Tatols darbs daudzveidības šķirsts. Un kaut kā apmeklējot šo izstādi, mēs jau atrodamies vienā mākslas darbā. Lielākais šeit apskatāmais darbs ir 250 kvadrātmetrus liels un apvīšo kuģi, bet mazākais ir 250 kvadrātcentimetrus liels un tas ir kuģa iekšpusē. Katrs šajā izstādē saskatīs ko savu. Taču, lai saprastu, ko ar šiem darbiem vēlējušies pateikt mākslinieki, izstādē radīts arī īpašs katalogs. Lai skatītājiem ir šis te... Šīta papildus informācija, uz ko viņš skatās, un arī nedaudz par pašu mākslinieku, lai saprastu šo kontekstu, ar ko viņš strādā un kāds ir bijis viņa profesionālais gājums. Izstāde ir apskatāma salīdzinoši īsu laiku, tādēļ mēs vēlamies, lai cilvēki diezgan operatīvi plāno izstādes apmeklējumu, jo izstāde ir atvērta līdz 1. jūlijam un apskatāma vien no trešdienas līdz piekdienai, no 2003. Līdz 2010. Līdz ar to var ieplānot kādā vakarā, droši reizi apvienot ar pastaigu, aplūkot arī šo te izstādi. Ieva Strazdiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.